Latvija man pirms ir dzimtene, tās ir manas mājas, tā ir mana ģimene, mani draugi, arī skolotāji. Manuprāt, Latvija esam mēs katrs pats. Visaugstāk es vērtēju uzticību un atbildību. Tās es novērtēju katrā cilvēkā, bet man pašam piemīt arī lielas darba spējas, un es palīdzu cilvēkiem, kad viņiem tas ir nepieciešams. Es ieteiktu ticēt sev un nebaidīties kļūdīties. Varbūt kļūdīsies divas reizes, bet trešā noteikti izdosies. Un tā kā dzīve ir gana gara, tad tu vari izmēģināt visu. 100-gada stipendija, manuprāt, ir lieliska iniciatīva Latvijas vispār izglītojošo skolu vidusskolēniem, tieši tāpēc, ka pamatā šie skolēni nesaņem stipendijas par savām mācībām, kā tas ir piemēram tehnikumos. Tāpēc, manuprāt, tā ir lieliska motivācija mācīties vēl labāk. Un es 100-gada stipendiju izmantoju, lai attīstītu savu fotoprasmi, kā arī apmeklēju kultūras pasākumus.